Re, viss ēters ir te! Bet aktuālā informācija liecina, ka Latvijas slimnīcās vairākiem pacientiem akūti ir nepieciešama asins donoru palīdzība. Jā, par visu plašāk šobrīd jautāsim valsts asins donoru centra direktorei Egitai Polei. Labrīt! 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 Mēs parādīsim, protams, arī skatītājiem, bet lūksim jums izstāstīt, ar kuru asins grupu krājumiem pat laban ir viskritiskākā situācija. Viskritiskākā situācija šajā septembra sākumā mums ir izvērsusies ar visvajadzīgāko asins grupu, jo tādēļ kritiskā situācijā visiem pacientiem tā ir nultā reizes negatīva asins grupa un ir sagadījušies atkal ļoti sarežģīti pacienti tieši ar šo asins grupu. Tā kā mēs tiešām aicinātu īpaši šo asins grupu donorus atsaukties un papildināt šo krājumu. Jā, bet šobrīd grafikā redzam arī A reizes pozitīva un B reizes negatīvas asins grupas. Arī šo asiņu krājums ir salīdzinoši neliels. Jā, tieši tā. Nu, jāsaka, laikam tas vasaras noslēgums un rudens sākums, kas sākās skola un sākās, tā, zināms, cits darba ritms un grafiks, jau tradicionāli ir tāds vērojams ar mazāk donoru skaitu, un šoreiz tas ir sakrists arī ar ļoti sarežģītiem pacientiem, tā kā mēs tiešām aicinātu atsaukties un papildināt šo krājumu. Jā, aizvainojums, protams, ir tādēļ, lai ārsti varētu glābt dzīvības. Slimnīcās nedaudz pastāstiet par šo situāciju. Slimnīcās, cik akūti pacienti tur šobrīd ir, cik plašas operācijas notiek? Un... Nu, jāsaka, arī tiešām atvaļinājuma sezonai beidzoties arī ar pilnu jaudu ir sākuši strādāt arī plānveida operācijas slimnīcās un pilnā mērā ir atsācies ikdienas darbs, un to mēs arī redzam asins krājuma pieprasījumā no slimnīcām. Un tiešām, kā jau mēs parasti runājam, šie asins krājuma nepieciešamība saistībā ar pacientu sarežģītību tiešām ir ļoti viņveidīga, un šobrīd šis septembris ir iesācies ļoti sarežģīti. Viena iespēja nodot asins, protams, ir doties šīm te regulārajām pastāvīgajām asins nodošanas vietām, un otrs ir arī izbraukumi, jo projām atgādiniet, lūdzu, kādi ir tuvākie un aktuālie izbraukumi. Jā, nu, mēs aicinātu vienmēr skatīties līdzi mājas lapā precīzi par izbraukumu laikiem donors.lv. Tur viss labāk var redzēt, kur mēs esam un līdz cikiem. Šodien ir nu, izbraukumiem tādi divi slēgtie izbraukumi, bet mēs tomēr gaidītu arī jūs uz visus no potenciālos donors uz mūsu pastāvīgajām ziedošanas vietām lielajās slimnīcās Rīgā, Gaļezerā, Rīgā, Sevpils ielā un arī Mērķīlā. Un vēl noteikti atgādiniet, kas iedzīvotājiem ir jāatceras pirms došanās ziedot asinis. Galvenais ir jājūtās veselam. Šajā brīdī nedaudz jāpārskata pēdējās divās nedēļās lietotie medikamenti, kādas ķirurģiskas manipulācijas, kādas bijušas, un arī tad ceļošanas vēsture vai nav bijušas eksotisku ceļojumu. Tad ir zināms laiks uz atsevišķām valstīm jāpagaida, bet tas nu, ir nevairāk kā 28 dienas. Tā kā galvenais ir jājūtās veselam, jājūtās atpūtušamies un paēdušam un pacēlušam. Un galvenais līdzi jāņem arī persona apliecinošs dokuments, vai ne? Jā, protams. Esam veseli un dodamies palīdzēt. Paldies šorīt par sarunu. Paldies, Lielis. Paldies. Valsts asins donoru centra direktore Egita Pola šorīt.